Iespējams, smagākā nedēļa Zelenskim, tā par Ukrainas prezidenta pēdējā laika peripetijām spriež Ukrainas mediji. Vispirms armijas virspavēlnieks Valērijs Zalužnijs intervijā prominentajam izdevumam The Economist atzina, ka karš nonācis strupceļā, vēl cita rietumu mediju publikācijā Zelenskis atveidots kā arvien izolētāks līderis. Vienlaikus prezidenta vēlēšanu kampaņā iesaistījies bijušais prezidenta padomnieks Oleksijs Arestovičs, netaupot kritiskus vārdus Zelenska stratēģijai kara laukā un ārpus tā. Prezidenta vēlēšanām būtu jānotiek nākamā gada pavasarī, taču Zelenskis saka, tam nav īstais laiks. Šiem politiskās šķelšanas viļņiem ir jābeidz. Mums jāsaprot, ka tagad ir laiks valsts aizstāvībai, nevis vēlēšanām. Ja mums nebūs uzvaras kaujas laukā, mums nebūs valsts. Mums ir jāsanāk kopā un jāizvairās no šādas atslābināšanās un šķelšanās. Cīnīties ne tikai frontē, bet arī paša varas ešalonos Zelenskim nākas laikā, kad rietumi aizņemti ar kāru tuvajos austrumos, bet ASV kongresā lemj par turpmāko Kijevai sniegto palīdzību. Spekulācijas par saspīlējumu starp prezidentu un ģenerāli par kara stratēģiju Ukrainā mutuļo jau labu laiku, bet līdz šim nesaskaņas nebija nākušas publiskā gaismā. Zelenskis pagājušo nedēļu arī atlaida vienu no Zalužnija vietniekiem, nesniedzot paskaidrojumus. Šādi rīkojoties, viņš iedragā Zalužnija autoritāti tās priekš komentētāji, jo viņam jābūt iesaistītam šādu lēmumu pieņemšanā. Ukrainas opozīcijas politiķi uzskata to par politisku iejaukšanos bruņotajos spēkos un nosaukuši par kļūdu. Arī iepriekš Zelenskis veicis pārbīdes militārajās aprindās, kas izraisījušas neizpratni. Pēc intervijas, kurā Zalužnijs apgalvoja, ka ja vien nenotiek tehnoloģisks izrāviens, Ukraina ir sliktākā pozīcijā par Krieviju, jo Krievijai karā zaudētie cilvēki neko nenozīmē, prezidenta birojs aicināja militāru personas neizplatīt sensitīvu informāciju par situāciju frontē, jo tas palīdz ienaidniekam un rada paniku rietumu sabiedrotajos, kuri šobrīd lemj vai palīdzību Ukrainai turpināt. ASV kongresā izskanējušas skeptiskas balsis. Bažas par korupciju Ukrainā paudis arī jaunais pārstāvju palātas spīkers. Tas, ka valsts slīkst korupcijā, armijai trūkst personāla, bet Zelenskis ir noguris līderis, kas nespēja pieņemt realitāti, pausts arī nesenā laikraksta Time publikācijā, kura informācija esot gūta no anonīmiem avotiem Ukrainas valdībā. Eksperti spriež, ka šī negatīvā publicitāte nevarētu nākt Ukrainai sliktākā laikā un palīdz tikai Kremlim un Zelenska politiskajiem oponentiem. Tikmēr Zelenskis atzinis, nogurums no kara rietumos ir pavisam reāls, taču neviens netic Ukrainas uzvarai tik ļoti kā viņš. Paula Markusa, Latvijas televīzija.